Ja mēs joprojām esam Ventspilī un mēs joprojām darām futbolu. Mēs ļoti hyped. Cerams, ka viss izdosies tā kā vajag. Būs ļoti interesants turnīrs. Daudz spēcīgas latviešu komandas. Latviešu komandas labā formā, tas ir svarīgi. Plus mēs gribam redzēt arī labu skillu. Katrs pēc kārta pa vienam mēs darām bildi, mums vajag kādas divas, trīs bildes. Jo var kaut ko radīt, nu, neparasti tā pasmēt, jā, kaut ko interesanti paradīt. Kā jūs redzat, es esmu geto futbola galvenā balva. Un es paralēli sauļojos, lai es būtu brūnāks un skaistāks. Un uzvarētajiem es vairāk patiktu. Un mani neatstāt tev pat, bet paņemt līdz mājās. Ahmed. Tāpēc esam pēdi komandas pēc. Točno 3 gadu piedalīšanās geto futbolā. Mēs atrodamies tagad GT festā, centrālajā laukumā, kur tagad norisinās geto dance. Šobrīd strādā pie dūmiem un gaismā. Mēs nobraucām kvalifikāciju un tagad sāksies fināli, bet pirms finālē mums vēl būs Jāņa Rozīs šovs un vēl uz priekšē ir atkurs vairāk nobraucis. Es līdz diviem naktī aizvakars krūvē, man es pārsitu radiatoru, saliku visu kopā, izbraucu pusstundu un viņš tomēr tecēja. Nebija variants, ņēma atkal nost, atradu cilvēku un viši ar citām metodēm salabojām un visi iet, visi forši. Geto stands. 5 gadus jau nebija noticis šāds pasākums. Ļoti liels prieks un gandrīns, kad beidzot ir pienācis tas laiks, kad šis pasākums ir atsācies. Bet šis sporta veids noteikti atšķirās no citiem motosporta veidiem. Un jā, tas pa lām ir triki ar ielas motociklu. Slēgtā laukumā ap savu asi, dažādi akrobātikas triki. Šis ir noteikti viens no tādiem dūlākajiem un trakākajiem sporta veidiem, kur vispār redzēt var lietas tādas, ko jūs dzīvē, man liekas, neredzēsiet nekur citur. Un tās ir noteikti emocijas un šeit var atnākt, kā teikt, noķert riktīgu benzīnu smaku un fantastiskākās emocijas. Tā kā tiekamies. Tinders, ja? Un Edgars, mans prieks, pamet man zem autobusu. Es tam teicu, satradīšu ar kuru citu meiteni Tinderim, jebkuru. Viņš vienkārši paziņo, nē, es visiem viņiem jau parādīju tavu bildi. Nu es esmu. Man ir tā. Es jau pieradu pie tā, ka es stāvu tur un irgājos par visu, kas ir uzskatāvis. Un tagad pienāca tava kārta. Tā ir karma, instant vienkārši.
runājam randiņu. Jā, nu ķipā atlītās maucam. Baigi labi restorāni zin, šoreiz man ir Maks līdzi. Labi. Parši bija, paldies, aizstrādā. No tribīnītēm, jo pasākums šeit ir beidzies. Tagad man ir jāskrien līdz galvenajam laukumam. Kas tad? Nu, man jau no piekdienas ir ušas powerbank, kur man viņam ir jādod. Uzsēties manā rokā. O. Un bija tieši ar bezsporta sportam. Tā, gāja semi-okei. Vai! Kādā vēl valodā man jāskalas aprot? Labi, tas labi, ka mums nav novērošanas kameras mūsu apartamentā. Būtu krimināli. Tas, ka jāfilmē močus, reāli man būsoja garīgo. Jo vajadzētu atkal skeitot, man liekas... Es ļāvu savai mīļākajai kamerai. Gaišāk, gaišāk, gaišāk stilu nedzirdēju. Tagad varam pēdējā reize uztaisīt to troksni, lai parādītu mūsu viesiem, cik daudz Ventspils mīl Deivs. Jo, jo, jo! Ghetto dance is over, the event is over, but it was so lit. Es reāli sāku raudāt. Kāpēc? Tāpēc, ka beidzās. Un tas emocijas, visas tās var būt. Es pateikšu tā. 2012. Gada mēs sākam Ventspili taisīt to pasākumu. Principā Ghetto Dance arī var pateikt, ka Ventspili mēs iesākam. Tas bija pats pirmais pasākums. Un tas, kas bija šodien, es pateikšu tā, bija vērts visus tos gadus taisīt, visu to attīstīt, lai šodien notiktu tas, kas notika. Tas bija dub. And back to work, as always, we ain't sleeping here, we ain't sleeping, it's always the work. Nu, manuprāt, gāja ļoti labi, visas brendinga lietas noturējās, karoga arī stāv, tas ir ļoti superīgi, un es esmu ļoti happy about that. Tagad realtāte? Realtāte. Man tā izpēsīja visi ārā. Ej, tu noskrien no viena galva uz otram galvam. Geng, geng. Geng, geng. Geng, geng. Day 3, done. Filmē? Jā. Day 3, done. Man ļoti garšo tūpla. Sējā var redzēt. Nē, actually, garšo. Wow! Tagad jāiet strādāt, viņi novācāties. Novācāties! Es saprotu latviski. Jā, vadī jāsavāc, viņi zem ringa visi. Elektrība, vadī jāsavāc. Jāsavāc šeit. Veiksim darbā! Jūs jau ātrāk nebesiet mājās. Novāc? Mēs jau savus vietas novācām. Mēs jau pabeidzām savu, jūs savu. Nē, nē, Miks teica savādāk. Pagā. Kāds no šīs komandas, no šī laukuma gāja mums palīdzēt? Nē! Abies Romņinu izjaukšu! Bet tas ir viņa Romņins. Viņam jāsavāc savā kamerā. Tātad dāmas un kungi grib pateikt milzīgi paldies par labāko Ghetto Dance festivālu Ventspilī. Skaidrs ir viens, ka nākamajā gadā ir jāiet flat out, ir jāiet pilnā gāzē un ir jāuztaisa vēl labāk. Jābūt droniem dažādām galvaspēlēm, jābūt PlayStation zonām,
ir jābūt vēl jaudīgākam streetbike freestylam, jo pēc garas pauzes tā ieskriešanās nav tik vienkārši. Ir jāturpina ar vislabākā līmeņa basketbolu un daudz dažādām jaunām lietām, kuras noteikti nākamajā gadā mēs dabūsim gatavi. Tā kā tā, tiekamies nākamajā gadā, jaunieši, mēs tiekamies nākamajā gadā. Jā, ar kaut ko gudrāk pateikt. Loģiski, jā. Tiekamies nākamajā gadā, tu toži brīdži būsi dabūsim gadā. Tā lai cilvēks. Trīsim sportiski.